Kultūra ziņas tātad diemžēl ir jāsāk ar sērvēsti. 85 gadu vecumā ir mīrusi kostīmu māksliniece, slavenas dzimtas pārstāve, arī glaznotājs Frančiska Skirkes māte Večela Varslavāne. Režisors Alvis Hermanis viņu ir saucis par vienīgo dāmu Latvijā šī vārda īstenajā cildenajā nozīmē. Kolēģi Večelu Varslavāni sauca par Čellu, kā kostīmu māksliniece viņa radījusi tērpus daudzām režisora Aloīza Brenča filmām. Pazīstamākās no tām Šahs briljantu karalienei, Gaisma tuneļa galā, Rallīs un citas detektīvu filmas. Īpašs viņu kopīgs meistardarbs, protams, ir leģendārais teātris. Padomju laika kino materiālu nabadzībā Varslavāni spoži apliecināja savas spējas uzburt mākslu teju vai no nekā, par ko saņemti 4 lielā krista pabalvojumi. Savukārt Alvija Hermaņa režijas estētiski izsmalcinātākajā periodā jaunajā Rīgas teātrī top kostīmu meistardarbu izrādēm Doriana Grēja ģīmetne, Marķīze de Sada un Vilku muižas jaunkundzes. Mākslinieca ir veidojusi tērpus arī 5 režisoras Indras Rogas izrādēm Nacionālajā teātrī. Pērn Večela Varslavāne saņēmusi Spēlmaņu nakts balvu par mūža ieguldījumu teātra mākslā. Atvadīšanās no mākslinieces 13. novembrī pulksten 13. Rīgas krematorijas lielajā zālē. Latvijas televīzijas kultūras redakcijas vārdā izsakām līdzjūtību mākslinieces tuviniekiem un talanta pielūdzējiem.